Normunda Naumaņa nakts apbalvošanas ceremonija Jaunajā Rīgas teātrī iesāks apcerīgi. Par galveno tematu izvirzot Sudra Bedžas radītā tēla Dulā Daugas tiekšanos izprast nezināmo un apgāžot priekšstatus par Daugas aiziešanas bojā un apspriežot iespējamo varoņa tapšanu par mākslinieku. Tā laiva ir arī kaut kādā ziņā mūsu mākslas vide un arī kaut kāda mūsu centiena, kurā mēs katrs ir pa brīdi nokļūstam. Vienalga, vai mēs esam autors, vai arī mēs vērtējam kādu citu darbu. Pieaugšanas definīcija sevī ietver apziņu, ka tev ir spēks, ka tev ir vara un ka tu viņu vari izmantot kā mākslinieks, lai veidotu dzīvi, nevis viņai pakļautos. Normunda Naumaņa vārdā nosauktie gada balvai mākslas kritikā Kultūras ministrija piešķīrusi nacionālās nozīmes balvas statusu. Šoreiz balvai bija izvirzīti 6 pretendenti – vizuālās mākslas kritiķi Pēters Bankovskis un Santa Mičula, operas un teātra kritiķa Lauma Melēna Bartkeviča, literatūras kritiķa Anda Baklāne, kino kritiķa Alisa Zariņa un teātra kritiķa Henrieta Verhostinska. Kritiķi uzlikt uz skatuves ir kaut kas pilnīgi tāds panisks un ārprātīgs. Bet es domāju, tas viens Silvijas Radzovas citāts, kas tika pieminēts, ka būtu ļoti vērtīgi katram kritiķim reizēm nonākt tajā lomā, kurā viņa darbs tiek vērtēts. Šajā vakarā, reizes gadā, mēs cenšamies vērtēt to svaigāko, asāko, dziļāko, interesantāko, kas gadu laikā kritikā ir noticis. Līdz sarīkojuma Normunda Naumaņa nakts beigām klātesošajos tiek uzturēta intriga, kurš no 6 nominantiem uzvarēs. Šis ir tas Normunda Naumaņa nakts maks, kurā iekšā ir norādes 1500 eiro. Žurī tikpat kā nestrīdējās par galvenās balvas ieguvēju. Un tā šogad ir Anda Baklāne. Interesanti zināt, par ko šaubās un ko sevī kritizē pats kritiķis. Varētu teikt, ka es apšaubu pilnīgi visu, bet nevajag iedomāties, ka tad, kad kritiķis raksta, tad viņam tas ir kaut kā atšķirīgi nekā, kad mākslinieks raksta, jo tu īsti tikai daļēji vari kontrolēt to, ko tu pats raksti, un tas tavs stils tev ved pavadā visu laiku. Mans aicinājums ir domāšana, un laimīga nejaušība ir tā, ka es domāju tieši par literatūru. Tā ir literatūra, bet tā literatūra iet tālāk par mākslas faktu. Viņa raksta par, par dzeju, bet iznāk par sabiedrību un cilvēci. Un es domāju, tā spēja uzspridzināt mākslas faktu līdz, skaļi runājot pasaules mērogam, tas arī noteic to, ka viņa šogad ir laureāte. Jaunā kritiķa veicināšanas balva tika piešķirta muzikologam Dāvim Eņģelim par spēju aprakstīt mūziku kā augstu un cilvēcīgu mākslas jomu. Aneta Lesīte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.